Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studenta medijas skaļāk, raidījums talants tev līdzās studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski vada un organizē Severīns Kaužēns un šoreiz studijā viesos Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas Latvijas arhitektūras muzeja vadītāja Ilze Martinsone. Sveicināti! Labdien! Sarunā es pieļauju iespēju, ka bez lielās piekabītes iztiksim, vienkārši izmantosim nosaukumu Latvijas arhitektūras muzejas, bet, nu, protams, pakļautības iestāde nē, bet struktūra muzejas ir, un iespējams par to nedaudz vēlāk sarunas otrajā pusē. Raidījums ir par talantiem, un, manuprāt, arhitektūra un tematiskā arhitektūra iet ļoti kopā pie talanti, jo mēs tik bieži runājam par talantīgu, labu arhitektūru un vēl biežāk runājam par tādu, kāda nav vai nu, ārprāts, ko tik es sabūvēšu. Kāds jūs pirmās atmiņas par celtnēm? Un parasti pirmais redzījums jautājums ir par atmiņām par bērnu dārzu, bet nu, es šoreiz tā kā mainu, var tur miksēt atbildi. Īstenībā jā, par bērndārzu stāsts ir interesants, tāpēc, ka es gāju bērndārzā Rīgā Vesetas ielā, un pilnīgs sagadīšanās pēc es tur tagad blakām dzīvoju. Bērndārzs ir saglabājies? Es nevaru pateikt, jo tas bija tas, ko es tālāk gribēju stāstīt, ka es gāju tipveida bērndārzs celtnē, un tā bija vesela rinda ar vienādām mājiņām. Un tagad būvējot Rietumu banku, nu jau diezgan daudz gadus apakaļ, bet jau jaunajos brīvvalsts laikos viena daļa no šiem bērndārziem tika nojaukti. Un es vairs neatceros, kurā tieši šajā tipveida mājiņā es gāju. Es varu tikai par to fantazēt. Bet par runājot par arhitektūru un par tipveida arhitektūru, īstenībā man nav nekas pretī pret labu tipveida arhitektūru. Bet runājot par bērnību un bērndārzu stāstiem, es atceros kuriozu. Ja katru dienu man ved mammu uz bērndārzu. Un es jau savu bērndārzu tā kā zināju un pazinu 3 gadu vecumā. Bet vienu reizi tā manis vešana tik uzticēt manai mammas māsai, manai krustmātei. Nu, viņa, protams, zina, kur šis komplekss atrodas, un viņa tagad man 3-gadīgu bērnu aizved, bet viņa nezina, kur tieši ir tā mana mājiņa. Un es 3 gadu vecumā teikšu, kā ir, es arī nemācēju atšķirt, un es rādu pirkstiņu tur vieni, ejam iekšā, nav īstais. Ejam uz nākošo, atkal nav īstais, kamēr trešajā mēs trāpījām īstajā manā bērndārzā, bet, nu, smieklīgākais ir tas, ka man mammas māsa līdz šai dienai man parmet, ka es 3 gadu vecumā nezināju pareizo no vienādām mājiņām. Un tas faktiski ir tipveida arhitektūras mīnus. Nu, zinā. Ja nav tāda viena elementa, pēc kā varētu noteikt, vai ir pareizais bērndārs vai nē? Nu, varbūt tā varētu domāt, jā, droši vien, ka katram šādas ēkas lietotājiem ir jāatrod kaut kāds savs vizuālais kods, ar ko atšķirties, bet tagad, ja esot apzinātā vecumā, es tomēr, patiesību sakot, es ļoti pozitīvi raugos uz kvalitatīvu tipveida arhitektūru, jo pavisam nesen šiem pašiem bērndārziem, kas manā rajonā ir diezgan daudz, sāka realizēt tādu Latvijas Mākslas akadēmijas un Rīgas pilsētas kopēju projektu par bērndārzu izdēļošanu, kur studenti ir izdomājuši, kādi nu, šie tipveidi bērndārzi varētu tikt apkrāsoti. Un jāsaka tā, ka pirmiem paraugi man ļoti patika, bet jo tālāk, jo es sāku raudzīties uz to pat skeptiskāk, ka nezvēršie studentu krāsu plankumi ir vienmēr tas, kas ir vajadzīgs. Nu, pirms tam visnotaļ kvalitatīvā bēkām. Jā, nu jā, katrā gadījumā tas ir izaicinājums atrast pareizo risinājumu. Jo... Jā, nu reizēm izdodas, bet reizēm studenta līmenī varbūt arī ne. Mans atmiņas par bērndārzu ir tāds, ka bērndārzā bija zīmēšana. Un tas tā, ko es gribu teikt, ir, ka kaut kas bija vēl vēlāk skolā, un tad tas kaut kā pagaist. Jums savukārt, jūs gājat bērndārzā, un jums tas radošais ceļš, vai interesi par mākslu vēlāk ir turpinājusies, vai
tas, kas bērndārzā ir noticis, ir spēlējis lomu vēlāk. Tādas atmiņas, es tur zīmēju, un pirmais zīmējums. Es domāju, ka noteikti nē, jo patiesībā manas atmiņas par bērndārzu nebūtu nav saulains. Un tā kā es pārdomāju šo savu dzīves posmu, vispār ar ko man saistās bērndārzs, un esmu runājis ar daudziem citiem cilvēkiem arī, ka patiesība sakot, man šķiet, ka ļoti svarīgs etaps bērndārza vecumā ir ēdiens. Un, ļoti daudz cilvēki, ja viņiem prastā uz šausmīgākās atmiņas par kaut kādu ēdienu, piemin tieši bērndārzu. Un es nedomāju, ka tas ir tāpēc, ka tur dod slikti ēst, bet vienkārši maz bērni ļoti daudz ko neēd. Nu, vēlāk dzīves laikā tas mainās, bet es savus kuriozus atceros, ka es, piemēram, nedzēru saldus dzēriens, un man lika dzert kakao, un tu nedrīkst te nedzert. Un es ielēju trikotāžas klētiņas kabatā savu kakao, un pēc kaut kādām 10 minūtēm es šausmīgi brīnījos, kur tas kakao ir palicis. Kāpēc nav? Nu, 3-gadīgs bērns laikam nevar izdomāt tik tā. Mēģinājums noslēgt. Nu jā, nu jā, un tāpēc man tās atmiņas tādas par to radošumu ir daudz mazākas kā kaut ko citu. Un taisnību sakot, pēc neilga laika man mamma no tā bērndārza izņēma ārā tieši tāpēc, ka es tur neiekļāvos kolektīvā un nejutos labi un mēģināju visādos citādos veidos man audzināt. Un, bet tam ir tieši sakars ar mākslu, jo lai maz bērnu, nu, kaut kā disciplinēt un turēt mierīgi, mamma skaļā balsī lasīja priekšā visas grāmatas, ko viņa lasīja neatkarīgi no satura. Man ir prātā, ka viena grāmata bija grāfs Monte Cristo. Un man tas ļoti patika, un es sēdēju pie savu mazā galdiņu un zīmēju tam tekstam ilustrācijas, ko man mamma lasīja. Un laikam varbūt, ka jā, par agrīnajām atmiņām par mākslu, tad tās varētu būt tieši tās. Tomēr tā zīmēšana bija, es esmu laimīgs par atbildi. Tātad daļa bērndārzā, daļa ārpus bērndārza, skola? Jā, arī skolā mums bija zīmēšanas stundas, kas man gluži labi patika zīmēšanas skolā. Jā, man pat tur sūtīja uz kaut kādu zīmēšanas olimpiādu, bet tur tie panākumi laikam nebija tādi, varbūt tās aiz stresa, bet visādā ziņā jā, nu... Attiecībā uz mākslu laikam mums ir ģimenes tradīcija kaut kāda, jo vismaz pa sieviešu līniju man viss radinieces ir mācījušās Rīgas lietišķās mākslas vidusskolā, un es pat arī. Nu, nevar teikt, ka tāpēc tradīcijas pēc vai ka kāds man īpaši mudināja, bet man likās, cik kolosāli interesanti blakus visām matemātikām latviešu valodām tur vēl varēs arī zīmēt un radoši izpausties, un tas taču ir vienreizē. Daudz tiek pētīts par to... kas mūsos ir iekšā zinātnieki, skatās DNS, gēnus pēt. Jūs domājat, ka kaut kādā veidā iedzimts varētu būt jūsos tā interesi uz to radošo? Vai tas tomēr ir attīstīts? Nu, droši vien, ka dīglim ir jābūt iedzimtam, jo ja kaut kas totāli nepatīk, tad to neviens nevar arī attīstīt, domāju tā. Bet taisnību sakot, es domāju, ka iedzimtība ir ļoti liela nozīme, jo arī par savu interesu uz vēsturi, kas man ir bijusi. Patiesībā man liekas, ka tā man arī nāk no senčiem, jo man tēvs ir antīko automobīļu kolekcionārs. Un es visu bērnību, mēs esam braukuši parādēs, un es esmu braukusi viņam līdzi uz dažādiem braucieniem. Nu, mums ceļojumi nebija tādi kā citām ģimenēm, kas varbūt tur brauc vasarā uz dienvidiem, bet tēvam vienmēr bija kāds galmērķis, kur viņš varētu atrast kādu vecu sarūsējušu, sagrabējušu, kādas mašīnas atliekas, bet ļoti vērtīgas. Un visu bērnību es braukāju viņam līdzi. Un es arī nedomāju, ka tiešā veidā tas man ietekmēja, bet man tiešām liekas tāds paralēls, ka mans interešu loks profesionālais, kas saistās ar mākslas vēsturi, ir saistīts tieši ar 20. Gadsimtu 30. Gadiem. Patiesībā ļoti līdzīgi kā manam tēvam. Vai tas nozīmē arī, ka Rīgas motoru muzejs ir tādā vienā no obligāti apmeklējamajiem muzejiem jūs, vai jūs jau visu zināt, kas tad ir? Nu, īstenībā es esmu sekojusi līdz motoru muzejam tieši dēļ šīm te ģimenes interesēm, jo vēl pirms rekonstrukcijas manam tēvam pastāvīgā ekspozīcijā bija kaut kāds 5 no viņa automašīnām. Tagad pēc rekonstrukcijas tur vispār ir samazināts mašīnu skaits, lai varētu veltīt lielāku uzmanību katram eksponātam, bet, protams, man tā interese šai gadījumā ir bijusi par motoru muzeju
nu, tīri personiski no ģimenes viedokļa, kā muzeja cilvēkam un vēl trešais kā arhitektūras apskatniekam. Jo, ja mēs runājam par motoru muzeja ēku, tad viņi ir hrestomātiskā postmodernisma ēka Latvijas arhitektūrā, kas pat pa sevi jau ir vērtīga. Un tagad ēka ir izveidota piebūve, un man bija tas gods arī uzrakstīt par to publikāciju, un tas tiešām ir interesanti. Jā, nu es tik, teiksim tā, glaunu apzīmējumu nemācēšu izmantot, bet katrā gadījumā rekonstrukcija vai vienkāršā valodā sakot remonts Rīgas motoru muzejā ir, manuprāt, attaisnojis, un arī tas, kā ir, jā, tas auto attīstības ceļš un arī komunikācijas ceļš, kā cilvēks savstarpēji pārvietojas, arī veidojot, paplašinot komunikāciju, ir atrisināts ļoti veiksmīgi. Vai jau skolas laikā vai vidusskolas laikā, nu, tas bija tāds skaidrs jau uzreiz, ka, nu, okay, es mācos tajā slavenajā mākslas vidusskolā un tad uzreiz uz mākslas akadēmiju, vai nē? Nu, patiesību sakot, es domāju, ka tas etaps mums visiem, kas mācījās, teiksim, lietišķās mākslas vidusskolā, tas bija pilnīgi skaidrs un saprotams ceļš, ka mūsu augstskola tālāk ir mākslas augstskola. Tad pozitīvā nolemtība. Pozitīvā nolemtība un arī praktiski iemesli, jo lai stātos kaut kādās tehniskās disciplīnās, mēs jau tur varbūt nebijām tik sagatavoti taisa vispār izglītojošus šos priekšmetos, lai gan no lietišķajiem nāk ļoti daudz muzikanti, filozofu, aktieru un viskaut kās. Bet man bija ļoti liela izšķiršanās tieši par to nozaru, uz kur es iešu, jo sākumā, kamēr es vēl mācījos lietišķajos, es domāju par dizaineriem un par tādu praktisku mākslas sfēru, bet, nu, bija vajadzīgs zināms pārdomu periods, lai es saprastu, ka mans ceļš ir teorija un mākslas vēsture, ka es neesmu tik apdāvināts praktiķis, bet ka es daudz labāk par to varu uzrakstīt, novērtēt, analizēt, ko dar citi. Un tad, kad es pabeidzu lietišķos, patiesību sakot, es pēc tam 3 gadus nostrādāju un nekur nemācījos, strādāju kombinātā māksla. Slavenajā kombinātā māksla, jā, kurā tajā laikā vēl vajadzēja nokļūt par tā saucamo blatu, jo tad, kad es beidzu lietišķos, tad eksistēja vēl sadals sistēma padomju laika, kur varēja nokļūt somderī un, vai kaut kādā rūpnicā, un kombināts māksla, tas jau bija tāds kaut kas elitārs, un tur jau pūles iekļūti, tur jau bija tādas lielākas, un jā, un tad šie 3 gadi, kad es nemācījos un nestrādāju, man bija absolūts pārdomu periods, lai saprastu, ko es gribu, ka es vispār gribu kaut ko darīt, ja es redzēju, ka viena liela telpa ar 20 sievietēm klapē ar āmuriem un savā starpā tikai klačojās, tad man vajadzēja saprast to, ka es gribu kaut kur iet tālāk. Apie tam, iespējams, ka maldos, bet klapē ar āmuriem lozungs un plakāts bieži vien arī demonstrācijām. Tas nebija šis gadījums, es pabeidzu lietišķajos ādas apstrādes nodaļu, un tas, ko mēs klapējām ar āmuriem, bija tīri fiziski amatnieciski izstrādājumi. Tur Ļeņinu nevajadzēja klapēt. Nē, to darīja več citās nodaļās, bet tie, kas klapēja ar āmuriem Ļeņinus, tiem bija daudz lielāka materiālie ienākumi, tas nemaz nebija slikti. Nu, sarkanā drēba bija daudz. Nolēmāt stāties. Un es nolēmu stāties Mākslas akadēmijas mākslas vēstures nodaļā. Tajā laikā tas iekrita atmodas laikā, tas bija 1988. gads, kad visa sabiedrība skrēja apkārt sarkanos karogus vicinādami. Un tanī pat laikā uz akadēmiju šo nodaļu, es nezinu, godīgi sakot, kā ir šobrīd, bet toreiz bija milzīgs konkurss, jo Sandra Kalniet bija mākslas vēsturniece, kas bija, nu, vispār sabiedrības, nu, kaut kāda zvaigzne un ideju nesēja, tas arī droši vien palielināja šo te ažiotāžu ap šo nodaļu, nu, un tad, kad viss skrēja ar tiem karogiem, es biju spiesti šausmīgi cītīgi mācīties. Un neraugoties uz lielo konkursu, bet tas bija pateicoties manām lielām pūlēm, es iestājos akadēmijā. Tas nozīmē, ja mēs meklētu vēsturiskās fotogrāfijas jūsu seju mītiņos, mēs neatrastu. Nu, pēc tam jau studiju laikā pirmajā kursā jau atrastu. Labi. Tad mēs ar kursbiedriem to vien tik darījām, kā tālāk skrējām un mītiņojām ar lozungiem rokā. Atmodi, jā.
viss notiek, bet tajā pašā laikā vēl joprojām bija Padomju Savienība. Vai jums arī bija priekšmeti tādi kā PSKP vēsture, kaut kas tāds, ko Maurīks Vulfsons pasniedza? Maurīks Vulfsons man vairs nepasniedza, bet viņš mums kaut kādas pāris konsultācijas novadīja. Un jau Mākslas akadēmijas sagatavošanas kursos mēs ar viņu tikāmies, un, protams, ka viņš bija ļoti spošs. Es atceros, ka tajā, man liekas, ka tas bija tas pats gads, kad es stājos vai gadu iepriekš sagatavošanas kursos, viņš teica, ka brīva Latvija tādas iedomas ir nonsens. Un viņš pats bija tas, kurš pirmais uzkāpa tribīnē, sapratis, ka notiek pārvērtības. Un jā, un tomēr pirmajā kursā mēs mācījāmies PSKP vēl vēsturi un bija ļoti interesanti vērot, kā tie paši pasniedzēji, kas ir mācījuši šo PSKP vēsturi, bija spiesti transformēties un mācīt mums visu to no jauna un savādāk, tā kā tas laiks bija ārkārtīgi interesants. Mēs arī piedzīvojām to brīdi fizisko, kad no akadēmijas novāca Teodora Zaļkalna lielo skulpturālo galvu. Jā, bija tāda lieta. Bija tāda, jā, kā atbrauc vīri ar smago mašīnu un akadēmija mainīja savu nosaukumu un tā kā laiks bija absolūti vēsturisks. Nu, no vienas puses, jā, prasījās pēc satricinājumiem un izmaiņām, jūsprāt, nu, tāda no 2018. Gada skatiena, šādu pieminekļu, nojaukšana, noņemšana un tāda diezgan, varbūt, savā ziņā vardarbīga darbošanās viņa attaisno sevi. Jā, man uz šo ir tāds savs skatījums. Es esmu par, patiesībā par pieminekļu saglabāšanu. Nu, tagad jau mums joprojām ir aktuāli daži pieminekļu jautājumi, kā piemēram uzvaras piemineklis, vai ne? Taiskaitā, ko ar viņu darīt, vai nu pie šīs Rīgas domas vadības viņu nekad nenovāks, bet tik pa laikam sabiedrībā uzjundīja domas, ka vajadzētu viņu vākt nost, es patiesībā tam nepiekrītu. Es piedaru pie tiem, kas uzskata, ka katrs no šiem pieminekļiem ir mūsu vēstures liecinieks, un viņš ir tapis tāpēc kaut kādā vēsturiskā situācijā, ka viņam vajadzēja tapt, viņš par kaut ko liecina. Un tieši tāpat man neliekas, ka šis uzvaras piemineklis ir kaut kāda veiksmi. Es drīzāk viņu vērtētu kā mākslinieciski neveiksmi, bet tā ir reāli mūsu vēsture, un es nekādā ziņā viņu nost nevāktu. Man liekas, ka vienkārši vajadzētu dot citu ideoloģiju viņam. Ja mēs šo pieminekli pārsauktu par Latvijas okupācijas pieminekli, tad visiem tiem, kas tur iet par ziediem, mēs iedotu pilnīgi citu kontekstu. Nu, un tieši tāpat ar citiem pieminekļiem. Es nedomāju, ka mūsu slavenajam Ļeņina piemineklim, kas bija Brīvības Ļeņina ielā, ka viņam vajadzēja tur palikt. Bet lietuvieši, kas izveidoja savu skulptūru dārus, man liekas, ka viņi darīja daudz, daudz prātīgāk. Es, jāsaka tā, piedodiet klausīt, atzīšos, ka es esmu tik vecs, ka es piedzīvoju Ļeņina pieminekļa ņemšanu nost 91. Gada augustā. Nu, jāsaka, ka savā ziņā tur bija ļoti liels simbolisms, tā mēģinājums nozāģēt, un tas, protams, viss turpinājās visu nakti diezgan, kad puķis bija izgāzies. Vai akal mums ir viena tāda pieredze, ka mēs nozāģējam kaut ko, un otra pieredze, es pieļauju iespēju, ka jūs arī ik pa laikam sekojat, vai vienkārši brīvprātīgi piespiedu kārtā sekojat, ka kaut kādi vēsturiskie pieminekļi tiek atjaunoti. Bija viens uzņēmējs, kurš ik pa laikam centās atjaunot un Pēteru pirmo novietot kādā redzamā vietā. Jūs uzskatāt, ka tas ir tāds prāta darbs atjaunot to, kas kaut kad sen ir sakausēts lielgabalos? Nu, par gluži neprāt, es ar to droši vien, ko neuzskatītu, jo nu, vēsturiski tāds piemineklis šeit ir bijis, un ja ir iespējams viņu kvalitatīvi atjaunot un kaut kur uzstādīt un kā vēstures parādību pieminēt,
tad man pret to nekas nav iebilstams. Vienīgi reizē man liekas, ka šī atjaunošana nav bijusi pietiekama kvalitatīva. Ja mēs nevaram atjaunot kvalitatīvu, bet kaut kā, tad nezinu, vai tas ir nepieciešams. Un, nu, par pieminekļiem man arī dara par to pieminekļu novākšanu bažas tas, nu, ka bieži vien tas pārvēršās par ļoti politisku aktu, ka nu, tas bija par to pašu Ļeņina pieminekli, kur vietā gribēja uzstādīt Konstantīna Čakstas pieminekli. Man liekas, ka reizēm tad jau pietiek tam bronzas vīriņam noskrūvēt vienu galvu un uzskrūvēt nu, to pareizo galvu virsū. Jā, jo vīriņi ir diezgan līdzīgi bieži vien. Tieši tā kā man liekas, ka tur arī ir jāskatās un ka teiksim, šī Ļeņina pieminekļa vieta, Jau ir sevi izmēlusi kā politiska pieminekļa vietu, man liekas, tad, kad tur atradās Rīgas nu, 800 gadu zīme, tas pilsēt būnieciski tur var būt kaut kāda zīme, bet varbūt, ka ne politiska. Šis ir raidījums talants tev līdzās, un lai arī Stradiņu universitāte nesagatavo nedz māksliniekus, nedz arhitektus, nu, teiksim tā, ļoti nemākslinieciski varbūt, tomēr Stradiņu universitātes speciālisti seko videi, kāda sēks ir uzbūvēts un kāda ir darba vide. Un, protams, ir izpētīts, ka nepiemērota darba vide var būtiski ietekmēt veselību. Un eksperts viedoklis par dažādiem darba vides riskiem stāst Rīgas Stradiņu universitātes darba drošības un vides veselības institūta higiēnas laboratorijas vadošā pētniece Žana Martinsone. Vides veselības jautājumi ietver dažādu risku faktoru noteikšanu, analizēšanu un novēršanu vai samazināšanu. Un arī ikdienā mēs atrodamies dažādākās darba vietā, arī ārpus darba vietām, iekštelpās, ja arī mājās mēs atrodamies iekštelpās. Un tāpēc šie visi riska faktori iedarbojas uz mums nu, dažādāku riska līmeni. Ja. Un, ja runājam par darba vietām, ļoti specifiski riski ir, nu, ņemot kaut vai biroja darbu, ir specifiski ergonomiskie riska faktori, kas ir saistīti ar piespiedu pauzu, mēs ilgstoši sēžam, strādājam ar peli, ar klaviatūru, ja, mums ir sasprizināti šie te lokālie muskuļi, kas var novest līdz karpalā kanāla sindromam vai muguras sāpēm ilgtermiņā. Protams, arī varbūt vēl pasliktināts apgaismojums, kas rada redzes sasprindzinājumu, varbūt fona troksnis, jo kolēģi komunicē savā starpā vai ar klientiem vai risinot kaut kādas problēmas. Un līdz ar to tas rada paaugstinātu stresu un darbs nav kvalitatīvs. Ja. Dažreiz arī laika trūkums, lai darbu veiktu pietiekoši kvalitatīvi un šie riska faktori kopā var sumēties un ilglaicīgi izraisīt arodu saslimšanas. Un runājām par Latvijas situāciju, tad 2016. Gadā arodu slimību tops bija, nervu slimības bija pirmajā vietā, un tas ir arī saistīts ar izdegšanas sindromu, kur ļoti svarīgi šis, kur ir viens no ietekmējušajiem faktoriem, šis stress un šie psihoemocionālie riski. Bija arī muskula skeleta un saistaudas slimības, tā kā es minēju šis karpālā kanāla sindroms, un arī šīs telpošanas sistēmas slimības, kas ir ļoti raksturīga rūpniecībā, ja, kur cilvēks varētu ķīmiskām vielām ar putekļiem un tad tādā veidā iegūst šo te iedarbību uz organismu nelabvēlīgo. Runājot par iekštāpu gaisu, ja, mēs arī varbūt pa maz novērtējam to ietekmu uz veselību, jo arī sauss gaiss var paaugstināt risku un radīt šo te kārinājumu gan augšējos apceļos, gan arī sausu ādu. Mēs arī esam uzņēmīgā pret vīrusiem, īpaši tagad ziemas laikā tas būs aktuāli. Un tāpēc ir svarīgi šo te iekštāpu gaisa kvalitāti uzlabot un vienkāršākais veids ir vēdināt. Vai ar ventilācijas sistēmu palīdzību vai ar dabīgo atverot logu un ar caurvēju metodu, tā saucamo, jā, ātri fiksi izvēdināt, saglabājot šo te siltumu, jā, maksimāli izvēdināt šīs telpas. Arī pirms gulēt tiešām tas ir ļoti svarīgi. Vēl mēs varam ņemt talkā un palīgā šīs kondicionēšanas iekārtas un mitrināt gaisu vai atdzesēt vai sasildīt atkarībā no situācijas. Ja? Un arī tas mums var uzlabot šo te gan dzīves kvalitāti, gan darba kvalitāti.
Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās, un šodien studijā viesos Latvijas arhitektūras muzeja vadītāja Ilze Martinsone. Jau esam izskrējuši bērnībai, skolas skaistajiem laikiem, jau iestāšanās Latvijas Mākslas akadēmijā, plus esam parunājuši par pieminekļu ņemšanu nost, likšanu atpakaļ, vai, ne, pa jaunu pieminekļu nerunāsim likšanu, tur atkal, teiksim, mēs tā novirzīsimies, jo man tas arhitektūras jautājums, bet līdz tam tātad mācības un kas pēc mācībām? Nu, vispirms jau, protams, studijas Mākslas akadēmijā, kuras bija jāpabeidz, un mūsu akadēmija tā ļoti akadēmiski, tradicionāli orientēta, un lielākai daļai man liekas, man studiju biedru un vēl joprojām studentu, tās intereses ir tādas, kā lai saka, tādas hierarhiskas. Visu mākslu mākslu joprojām ir glezniecība. Bet tā kā es biju mācījusies tādā praktiskā skolā, kā toreiz Rīgas lietišķās mākslas vidusskola, man jau tad tās intereses vairāk bija uz tādām nu, praktiskām lietām, kā uz dekoratīvo mākslu, uz dizainu un uz arhitektūru. Nu, kad es pabeidzu akadēmiju, te pašā gadā es aizgāju strādāt uz dekoratīvās mākslas un dizaina muzeju, kur arī nostrādāju gandrīz vai 13 gadus. Un tiešām man tur ļoti, ļoti patika un kūrēju dažādas dizaina un dekoratīvās mākslas izstādes, bet jau paralēli es sāku rakstīt, laikam liktenīgi bija iepazīšanās ar žurnālu Latvijas arhitektūra redaktoru Jānu Leinieku, kur es pati uzrunāju. Muzejā es izveidoju, nu, kas man pašai laikam ir lielākais projekts izstāde pēc sava maģistra darba. Tas bija Art Deco stils Latvijā, neviens šo stilu pirms tam Latvijā nebija pētījis, man tā bija zelta ādere, un uztaisījām milzīgu izstādi, un tā kā es atklāju, ka Jānis Leinieks ir vienīgais cilvēks Latvijā, kas par šādu stilu vispār ir kaut ko rakstījis, tad es viņu uzaicināju par izstādes līdzautoru, un tā mēs iepazināmies, un tad Jānis man sāka pasūtīt pirmās publikācijas. Protams, ka es jutos no sākuma, es rakstīju tikai par dekoratīvo mākslu un jutos tur tā neveikli un nezinoši, bet nu, pamazām katrs jau izaug. Nu, tā nonāca arī līdz arhitektūrai, kamēr beigās pašu Jāni nomainīju arhitektūras muzeja vadītāja amatā. Jūs uzreiz no viena muzeja uz otru jā, pārgājāt? Jā, uzreiz. Faktiski loģisks karjeras kāpums savā ziņā. Grūti pateikt, cik tas ir karjeras kāpums, jo nu, ir grūti salīdzināt lielu un mazu muzeju. Nu, varbūt, ka liels muzejs, kāds bija dekoratīvās mākslas muzejs, kurā es ieņēmu direktoru vietnieces amatu, ir liels un prestižs. Salīdzinot ar tādu mazu muzeju, kur es strādāju tagad, bet ir diezgan liela atšķirība, kā strādāt. Tad, kad es tikko atnācu uz arhitektūras muzeju, man tas bija liels pārsteigums, ka visi jāizdara pašam. Dekoratīvās mākslas muzejā neskaitām speciālisti, kam tu zini, kurš tev iztulkos angļu valodā un to dara etapu, tu nodos tam un pēkšņi tu atnāc un nevienu nevēsi, tikai tu. Un tad tu arī domā, kā to visu paveikt. Bet ar laiku iemācās un tad novērtē to situāciju, ka tu esi pats kungs un saimnieks. Kā tu darīsi, tā būs. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejas atrodas bijušajā baznīcā, diezgan senā ēkā, pieļauju ar vienu auru. Latvijas arhitektūras muzejs atrodas ne baznīcā, bet arī ēkās ar savu auru. Vismaz, man šķiet jau no padomu laikiem nemitīgi tik salīdzināti Rīgas brāļi, trīs brāļi ar Tallinas trīs māsām. No kurienes tā salīdzināšana? Tas ir mākslīgs stāsts vai tur ir īstenība? Nu, tas stāsts vispār par tiem diviem muzejiem un tām vecajām ēkām arī ir interesants un ar sakritību, jo dekoratīvās mākslas muzejs ir bijusī Svētā Jura baznīca, ir visvecākā saglabājusies Rīgas ēka.
Un arhitektūras muzejs, kas atrodas mazajā pils ielā, juridiskā adrese 19, bet faktiski mēs ieņemam ēku numuru 17, ir visvecākā saglabājusies Rīgas dzīvojuma ēka. Tātad nevis sakrāla celtni, bet visvecākā ēka. Jūs no baznīcas jā, uz māju. No baznīcas uz māju, bet ar absolūti ar auru, jā. Un par tiem trijiem brāļiem ir tā, ka ļoti bieži arī gidi, kas pie mums nāk un ved grupas, stāst, ka šīs mājas ir piederējuši trijiem brāļiem. Es piedaru, ka pieņem, ka Tallinā droši vien tāpat gidi varbūt stāst ka... par trīs māsām. Bet patiesībā tas ir tikai tēlains apzīmējums šīm ēkām, kuras ir saglabājušās tādā vienotā blokā. Vispārējā būva, kas kādreiz izskatījās tieši šādi, kā mūsu trīs brāļi, ja, viss vecrīgas daļa, kas bija iejosta aizsargmūrī, bija noklāta ar šādām mājām. Un tagad no visa tā ir palikušas tikai trīs mājiņas. Tā īpatnība ir tā, ka mūsu ēkas pret ielu ir vērstas nevis ar garo sānu, bet ar galu. Un tas jau liecina par šo ēku vecumu, jo pilsēta būvnieciski tāda bija tā metoda, kā senāk būvēja viduslaikos pilsētas. Man ir izdruka, centos gatavot, bet tik daudz skaļus nepagūvu iegaumēt, ka 15. Gadsim beigas, 16. Gadsim sākums. Ļoti sens, uz ko virzu, parasti jau cilvēkiem, kuriem patīk leģendas, viņi tur tādās vecās mājās meklēs pokus. Vai jums arī ir šāds stāsts, nu, vismaz turistu pievilināšanai, vai vismaz kaut kas, kas ir tāds, nu, autentisks saglabājies? Nu, ar to autentiskumu ir tā, un ar spokiem, es nezinu, man liekas, es neesmu gluži pilnībā racionāls cilvēks, kas neticētu paralēlās pasaules eksistencei. Es domāju, ka visu nevar izskaidrot ar ķieģeļiem un tik vienkārši un tā. Bet es domāju, ka lai uztvertu kaut kādas šīs te pagātnes, nu, sauksim vienalga vai vibrācijas vai enerģētika vai ko, tur ir vajadzīgi. Es domāju, ka tas ir talants, ja cilvēkam ir kaut kāda frekvence. Es domāju, ka man nav vienkārši, jo esmu strādājus, kā jau teicu, Svētā Jura baznīcā, kur ir vēl daudz senāka vēstura un daudz trakāka notikuma norisinājušies. Un esmu bijus kādreiz vakaros slēgušu šo ēku pilnīgā vienatnē ciet. Nu, nav neviens pie manas atnācis. No. Kāda neraža? Kāda? Es tieši par to pat domāju, jo tādos pusauģi gados tie stāst par Rundāles pilu un par to balto dāmu likās tik šausmīgi aizraujoši. Bet, nu jā, tā ir. Nu žēl. Žēl. Vesels fragments raidījumā izkrīt ārā, ka nav spoka. Bet nu katrā gadījumā sākumā uzreiz kā priekšniece. Bijāt direktors vietniece un tad arhitektūras muzejā kā vadītāji, kur viss jādara vienai pašai. Nu, negluži vienai pašai. Nu, tādā, teiksim, varbūt es pārspīlē, bet nu, katrā gadījumā ir savādāk. Tā muzejs nav tik liels, bet muzejs tomēr ir noturējies visus šos gadus, krīzes ir nākušas, gājušas, viņi prituraties. Mēs turamies ar zaudējumiem, jo pēdējā krīzē mēs zaudējām vienu amata vietu, bet nu jā, ar prieku var teikt, ka esam noturējušies un turamies vēl joprojām. Protams, sabiedrība un, teiksim, vairāk pamana izstāžu darbu, vai arī ir vēl tādas citas līnijas, ko jo pats nosaukums Latvijas arhitektūras muzejs, būtībā izejot uz ielas, mēs jau esam savā ziņā arhitektūras ielenkumā. Vai visu maz ir iespējams dokumentēt, vai arī kādi ir tie muzeja uzdevumi? Jā, tas ir īpaši arhitektūras gadījumā, tas ir ļoti interesants jautājums, jo būtībā arhitektūras vēsture mums tiešām ir uz ielas. Un šo te muzeja koncepciju veidoja bijušais muzeja vadītājs Jānis Lēnieks, un manuprāt, viņam tā koncepcija un tas piegājiens bija ļoti pareizi sevi attaisnojošs. Jānis ir uzrakstījis, piemēram, tādu grāmatu Rīga, kuras nav. Bieži vien tās arhitektūras idejas, kas dažkārt netiek realizētas, kuru ir milzīgi daudz, viņas varbūt arhitektūras attīstībai kādreiz ir pat nozīmīgākas bijušas nekā tas, kas ir uzbūvēts. Un tāpēc mums ir krājums, kurā mēs krājām arhitektu oriģinālu zīmējumus, idejas, vēstules,
kur mēs mēģinām dokumentēt arī visu to arhitektūras fonu, kas ir tas, kas ir izveidojis mūsu domāšanu arhitektonisko un kas tā gal galā ir noformējis šo te vidi mums apkārt. Jūs minēt par krājumu, bet tas izstāžu darbs, manuprāt, arī interesantas lietas. Tur ik pa laikam nāk ārā arī Ziemeļu valstu arhitektūras piemēri un arī tepat valsts kultūras piemnekļa aizsardzības inspekcijas krājums, kad kādas foršas vietas vienā vietā ir. Kāds ir tas koncepts, ko jūs rādat, vai telpa arī jau nav bezgalīgi daudz? Jā, telpa mums ir salīdzinoši neliela, mūsu izstāžu zāle ir aptuveni 60 kvadrātmetri, tas nozīmē, ka parādīt, mēs attiecīgi varam, netādas ļoti milzīgas izstādes, teiksim, laikā, kamēr es strādāju, pats lielākais projekts mums ir bijusi arhitekta Modra Ģēlža piemiņas izstāde, kas bija ļoti, ļoti liela, to mēs pie sevis nevarējām sarīkot, un mēs viņu sarīkojām Rīgas mākslas telpā, kas ir atkal ļoti liela kvadratūra. Tas tā salīdzināšanai. Bet skaidrs, ka izstāžu darbs ir ārkārtīgi interesants, un mēs cenšamies tās izstādes rādīt ļoti dažādas. Gan mūsdienu arhitektūru, gan ārzemju, gan paši savu, gan vēsturisko arhitektūru. Dažādas aspektus bieži vien, man liekas, ļoti svarīgi ir parādīt to, ka arhitektūra nav tikai tādas uzbūvētas mājas, kā mēs to bieži vien saprotam, ka arhitektūra ir starpdisciplīna. Un mums bija, manuprāt, pēdējā šajā sakarā interesantā izstāde, mums bija Vīnes Mākslas akadēmijas arhitektūras fakultātes divu absolventu lietuviešu jauniešu izstāde, kuri paši tagad tālāk strādā Eiropā, kur viņi bija domājuši par Baltiju kā kopīgu telpu, un puisis bija izstrādājis vīziju par kuršu kāpu, un Aiste Ambrazevičūte atkal runājusi par Kauņas koka arhitektūru, bet ar to saprotot, plašākā tādā mākslas kontekstā. Un man liekas, ka tas ir ļoti vajadzīgs, arī bieži vien tās idejas vispār nav iespējams realizēt, pat jau būtībā kāda bija šī te izstāde. Bet tas domāšanas veids, mums ir jādomā, kaut kādos, es nezinu, stikla kalnos, kaut kādās neaizsniedzamās idejās, un tad beigās ir kaut kas, kas no tā paliek pāri, bet kas ir pavirzījis uz priekšu mūsu radošo domu. Vismaz vēsturiski ar Igauniju. Jā, mums, loģiski ir bijusi Livonija, mēs esam vienā telpā bijuši ieslēgti ar Lietuvu tā mazāk. Vai ir kaut kāda tā kopējā telpa arhitektūrā, kur liekas, baltieši ir kaut kāda savu tādu īpašu skatījumu? Jaunie cilvēki to bija mēģinājuši pierādīt, un man liekas, ka patiesībā mums tas arī būtu jādara, jo ar lietuviešiem mums vienkārši vēsture ir izveidojusies citādāk, bet tas klimats un izcelsme gal galā, baltu izcelsme mums ir kopīgi tieši lietuviešiem. Un te es gribu atsaukties uz piemēru par Skandināviju. Ja Skandināvi izveidoja savus zīmolus, skandināvu dizains un skandināvu arhitektūru, un tas tika izdarīts pilnīgi apzināti. Ir dokumentāli fakti, kas sanāca kopā 50. Gados Ziemeļu valstis un sprieda, ka pasaulē katra šī mazā valsts neizies ar savu vārdu, tas ir daudz grūtāk, bet apvienojoties to var izdarīt. Un sākumā viņa piedāvājums bija pat savādāks. Es nezinu, kāpēc viņa to nomainīja, sākumā bija domāts, ka tas būs ziemeļu dizains, šis apzīmējums. Beigās viņa vienojās tomēr par skandināvu dizainu un noteica kritērijus, kāds tas būs. Moderns, lakonisks, no vietējiem materiāliem, noformulēja un to arī izdarīja. Mēs pagaidām esam, man liekas, izrāvušies no tiem Padomju Savienības žņaugiem. Droši vien, ka tas traucē akal mēģināt būt kopā, jo tā vēsturiskā pieredze ir tik nelāga un nepatīkama ar šo uzspiesto kolektivizāciju. Un vienoties par kaut kādu kopīgu programmu un darbību, kā zināms, ir daudz grūtāk sevišķi latviešiem, kuriem tās politiskās partijas ir pēc tradīcijas simtiem un katram gribas kaut ko savu. Bet, mums ir priekšā piemērs, kā tas varētu būt attiecībā uz Baltiju. Iespējams, problēmas ar sadarbību ir tāpēc, ka netiek novērsts negatīvais stress un vardarbība darba vietā, jo mums ir eksperta viedoklis,
un Rīgas Stradiņu universitātes asociētais profesors Henrijs Kaļcs stāsta par to, kas ir negatīvais stress un psiholoģiskā vardarbība darba vietā. Un es ceru, ka viņš pastāstīs arī, kā to novērst. Stress mūsdienās ir iespējams praktiski visur. Stress ir gan sadzīvē, ikdienā, kur mēs ar ģimenes locekļiem saskaramies, stress ir pat audot arī automašīnu, piedalāmies ceļu satiksmē. Un, protams, stress šodien ļoti ir aktuāli runāt tieši par stresu darbā, par stresu darba vietā. Un līdz ar to arī mēs nelielais autoru kolektīvs uzrakstījām šo te grāmatiņu par stresu un vardarbību darbā, ko tad darīt. Un arī esam iestrādājuši dažas tādas praktiskas vadlīnijas, ko tad tieši uzņēmējiem, pašiem kā uzņēmuma vadītājiem un arī organizāciju darbiniekiem darīt, lai šo te, no šī te stresa izvairītos darba vidē. Nav noslēpums, ka šodien ļoti daudz mēs saskaramies ar jaunajām tehnoloģijām, kas ienāk mūsu darba dzīvē. Tās padara mūsu darbu iespējams daudz ražīgāku, daudz straujāku, bet līdzi, protams, tas nes arī dažādas šīs te, varbūt, stresa problēmas, kas mēs esam vairāk uztraukušies, mēs nedēļ, nu, it kā ir iespējas vairāk darīt, bet tai pašā laikā mums ir arī rūpīgāk jāplāno, lai tos viss būtībā neietekmētu mūsu veselību arī kā tādu. Un tāpēc arī mēs šodien runājam par šo te pozitīvo stresu un negatīvo stresu, jo stress pēc būtības tas nav nekas slikts. Bet, ja tas stress mums uzkrājās, vai atkal viņš ir pārāk liels, automātiski mēs saprotam, ka un tas arī būtu negatīvi ietekmē pašu strādājošo gan darba ražīgumu, gan arī viņu emocionālo un fizisko arī stāvokli un darba vidē. Darba vidē pastāv arī, tātad mēs saskaramies ar šo te stresu un arī tā saucamo psiholoģisko vardarbību. Tā izpaužās kā mobings un bosings darba vietā. Notiek dažāda baumošana, aprunāšana darbinieku savā starpā, arī tai pašā laikā arī kā veidojās šīs tie attiecības ar darba kolēģiem un arī darba devējiem un darba ņēmēju. Tas arī ļoti būtiski. Jā, tātad. Un attiecīgi arī stresa izpausmes mums parādās, ka iespējams, ka dažreiz darbinieki nav pietiekoši kompetenti darba vietā, viņiem trūkst kādas zināšanas. Tai pašā laikā varbūt organizācija vadība ir ieviesusi uz kādas pārmaiņas organizācijā, kas arī viņiem liek pielāgoties un varbūt viņi nespēja tikt ar visu uzreiz galā. Un daudz arī citas šīs te problēmas, ko var radīt tāda stresa, kā negatīvais stress, vēlreiz vēlos uzsvērt, ka ir šis te negatīvais. Ko mēs iesakam darīt? Mans uzskats un arī autoru uzskats ir tāds, ka viss ir jāsāk tieši ar darba devēju, jeb tā saucamā darba vadītāja, kā menedžera komandas vadītāja, menedžera kā tāda. Viņš ir tas pats atbildīgākais persona, kas tad īstenībā vada, kas arī motivē strādājošos, iespējams arī kontrolē, un tieši arī viņam ir šie pienākumi saliedēt komandu un veidot šo pozitīvo gaisotni. Un šeit es vēlētos atsaukties tieši uz vienu no ASV vadošajiem naftas magnātiem, vadošajiem uzņēmējiem savulaik, Rockefelleru, zināmo. Viņš arī bija tas, kas saviem darbiniekiem tieši pateica to, ka viņš novērtē šos darbiniekus, šos menedžerus, kuri prata saliedēt un veidot šo pozitīvo gaisu un darbu vidē. Un viņš arī to salīdzināja kā kafiju ar cukuru, kā par naudu pērkam preci, un tai pašā laikā viņš arī norādīja, ka par šādu preci viņš ir gatavs maksāt visaugstāko cenu. Tātad šiem te vadītājiem, kas prot šīs te lietas arī pareiz darīt. Šeit arī gribētu pieminēt, ka ļoti svarīgi, kas notiek, nu, tā, kā man praktiskā konsultanta pieredze arī dažādos uzņēmumos, liecina par to, ka bieži vien mēs meklējam vainīgo dažādās situācijās, bet tas, ko mēs arī iesakam, ka lūk ir jāmeklē nevis vainīgais, bet tieši tas cēlonis. Jā, tātad kādā veidā tā problēma ir jārisina. Un tad vēlāk pozitīvā gaisotnē arī ar visiem darbiniekiem šo problēmu rūpīgi izrunāt, izanalizēt, ļoti rūpīgi analīze vajadzīga, un tad tikai arī nonākt pie šiem secinājumiem. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās! Šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās. Studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski vada organizē
Severīns Kaužēns un saruna ar Latvijas arhitektūras muzeja vadītāju Ilzi Martinsoni. Kā jau pieminēju raidījumu nosaukumu, talants tev līdzās, vai mēs varam teikt, ka ir talantīga arhitektūra? Vai arī jāsaka talantīgs arhitekts, kurš uzprojektē kaut ko smuku, tā, vai var teikt talantīgs? Nu, jādomā kā gan, to vārdu jādomā gan, ka var teikt talantīgs, jā. Tikai, nu, pie arhitektūras ir viena lieta, nevajag uztvert arhitektu kā mākslinieku, arhitektūra ir komandas darbs. Bet bieži vien tieši jau mēs gaidām, ka būs kaut kāda, nu, nezinu, konfeti smuka. Nu, arhitektūra veido šausmīgi daudz nosacījumu, ne tikai viens autors un viņa, teiksim, līdzautori, bet tur ir pasūtītājs, tur ir būvnormatīvi, tur ir materiāli, tehniskās iespējas, budžets, tur ir būvvaldes ierēģņu atļaujas, tas ir vesels kompleks, kas gal galā izveido šo objektu, ko var saukt par arhitektūru. Un īstenībā paši arhitekti uzskata, ka katru celtni nevar saukt vispār par arhitektūru, ka vārds arhitektūra, tas jau ir kaut kas augstāks, kas atšķir parastu būvi, kurai var piemērot vārdu celtniecību. Un ir izdarīti tādi, nu, es nezinu, aprēķini, grūti tos saukt par aprēķiniem, bet ka arhitektūras šajā te segmentā iekļaujās kaut kādi 10% no tā, kas vispār ir uzbūvēts. Tas ir diezgan, teiksim, tā smags vērtējums. Nu, varbūt diezgan smags, bet, nu, nevajadzētu izturēties arī ar nicinājumu pret vispār pret celtniecību. Man liekas, ja būve ir, nu, pieklājīgās proporcijās, pat ja viņai nav kaut kāda šī te augstā lidojuma, tad viņa ir absolūti pieņemama. Jā. Nu, es tomēr piesaukšu savu izdruku no Wikipēdijas, ja, mūsu laiku galvenā avota, ja, un tur ir, nu, tāds arhitektūra, latīņu vārds, un tad no sengrieķu vārda, un vienvārds sakot, galvenais celtnieks, tas arhitekts tā kā galvenais celtnieks. Vai arhitektu varam salīdzināt tad varbūt tā kā ar režisoru, teātri, jo teātri arī ir daudz iesaistīto, bet viens diriģē virza uz kaut kurien to procesu. Jā, es kādreiz tieši tā šo procesu esmu arī iztēlojusies un vienā savā intervijā, kur es rakstīju ar arhitektu Andi Sīles, tieši tā arī rakstīju, ka es redzu arhitektu kā diriģentu, kuram ir jāsavāc kopā kaut kāds pilnīgs haoss, un nepietiek ar to, ka viņam ir jāsavāc haoss no visiem šiem daudzajiem komponentiem, bet vēl ir tāda lieta, ka arhitektam ir jāredz nākotnē. Ēka tomēr, nu, mūsu laikos mēs esam piedzīvojuši visādas jau, ka ir trauki vienreizējās lietošanas, un patiesībā šodien jau top arī vienreizējas lietošanas arhitektūra, kā tas bieži vien ir ar olimpiskajām būvēm, kas tiek pamestas pēc olimpiskajām spēlēm, vai mēs esam pieredzējuši, ka nojauc sporta pili, kas ir salīdzinoši neilgi stāvējusi, vai ne? Bet tik un tā es atļaujos domāt, ka arhitektūrai vajadzētu būt ilglaicīgai disciplīnai, un arhitektam ir jāredz uz priekšu nākotnē, kā mēs dzīvosim, jo arhitektūra ir tas fiziskais veidols, kas iemieso mūsu dzīves modeli kaut kādu. Arhitektūra jau apmierina mūsu fiziskās vajadzības patiesībā. Un savu veidu vizionāri. Jā, noteikti. Bet kā lai to vizionārišam sevi, nezinu, aktivizē, izkustina, jo vide jau ir tāda, kāda ir, un tā vide ietekmē. Kur tad tā vīzija radīsies? Nu, redz, te jau ir tieši tas, ar ko mēs sakām šo tēzi par talantu. Talantīgie ir tie, kas redz, kas ir attīstījuši sevī šo spēju, varbūt koncentrēšanās spēju, lai paņemtu no kaut kurienes šo te iedvesmu un redzētu kaut kādu solu uz priekšu. Vide ietekmē, es pieļauju iespēju. Un ka ir cilvēki, kas dzīvo, nu, pieņemsim tādu lielu pilsētu kā Rīga, nu, kuru rajonu piesaukt, nevien negribas apvainot, nu, pieņemsim, ir Purciems vai Rīmānta, jā. Un tur cilvēki dzīvo ilgu laiku un neatbrauc uz Vecrīgu, viņi neredz citu arhitektūru. Kādas viņiem cerības to vīziju sevi par skaisto un brīnišķīgo aktivizēt? Nu, es domāju, ka mūsdienās tas jau ir daudz savādāk. Tas, ka mēs sēžam kaut kādā vienā punktā, neierobežo mūs, tas ir daudz savādāk, nekā tas bija kaut kāds gads atpakaļ.
bet kādreiz arī tagad arhitektūras pētot, nesenu arhitektūras vēsturi, es esmu saskārusies, ka padomju laika arhitekti, tie, kas strādāja, saka, lai mēs tie nu, salīdzinoši jaunākie arhitektūras vēsturnieki beidzam stāstīt muļķības, ka nebija informācija tajā laikā. Nu, mēs dzīvojām it kā aiz dzelzs priekškaru un bija pierasts domāt, ka mēs neko nezinām, kas notiek kapitālismā un tā tas patiesība sakot nebija. Visi žurnāli šeit ienāca, tikai viņi nu, bija kaut kādās slēgtās bibliotekās, bet ja tu izrādīji centību un vēlmi tikt pie informācijas, tad pie tās informācijas varēja tikt. Un es domāju, ka mūsdienās, kad mēs ciešam no informācijas pārbagātības, nu tā vide nevarētu būt īsti tā, kas varētu nograut mūsu radošo garu. Bet pie jūs tās tēzes par purciem vai imantu, es tomēr vēl kaut ko gribu piebilst no savas puses. Ir vēl kāds cits rajons. Nē, ne cits rajons, bet par ideju. Man ir bijušas kuriozas situācijas, kad man zvanu uz arhitektūras muzeju žurnālisti, kas gatavo kaut kādu materiālu, un saka man tā, nu šie šausmīgie guļam rajoni, var sakot, nosauciet ļauno arhitektu vārdus, kuri to izdarīja. Kurš pienagot pie sienas, jā. Jā, bet stāsts jau ir pavisam par kaut ko citu, ka arī šie rajoni savā būtībā no arhitektu puses bija iecerēti talantīgi un labi. Tā bija iecerētā Rīgas decentralizācija, kur veidot jaunus rajonus ar jauniem centriem, ar kultūras namiem, ar kinoteātriem, ar veikaliem. Tikai stāsts ir tāds, ka kā vienmēr visu apcērp finanses droši vien, un šie rajoni netika uzbūvēti tādi, kā viņi tika iecerēti. Un protams, šī te būvniecības kvalitāte padomu laikā arī rada šo te sajūtu, ka nu, tā bija tīši ļaunprātība. Labi, es uzķeršos uz jūsu izvirzīto tematu, ka, protams, jāsaka arī, ka rietumu kapitalistiskajās valstīs, galvaspilsētās, tai pašā Parīzē arī ir bloku guļam rajoni. Jā, un arī, nu jā, tas jau nav tikai pie mums bijis, ka daudz cilvēku dzīvo betonā. Tieši tā, visi šie virzieni jau ir skāruši visu pasauli un tā sajūta, ko jau es teicu, ka mēs dzīvojam aiz dzelzs priekškaru, mums te notiek pašiem kaut kas savs, ko veidoja šī te padomju valsts, to tikai tagad šim priekškaram krītot var novērtēt, ka tas tā nebija absolūti un man ik pa laikam ir kaut kāds pārsteigums par to, es teiksim, augu no bērnības, tas jau attiecās vairāk uz tā kā uz dizainu, uz man bijušo darba lauku, ka padomi industrializācija, ka tas bija tāds Ļeņina kurss, kas tika nosprausts Goelro plāns, par kur es savā padomi bērnībā mācījos vēsturē, vai ne, un ka tas bija padomi valsts mehānisms, kā padomi valsts vairoja savus līdzekļus. Nu, tagad es saprotu, ka tie procesi bija absolūti visā pasaulē, Skandināvijā, tā industrializācija ir bijusi tieši tāda pat modas lieta, un nekas jau nemainās. Tieši tas pats ir noticis šajā pusē arī ar lielajām betonēku celtniecības programmām, un tieši tāpat šie guļam rajoni ir sabūvēti, un tagad Amerikā viņi tur tiek spridzināti augšā, un Skandināvi, protams, labākā kvalitāte viņi ir uzbūvēti nekā pie mums, un Skandināvi tieši tāpat siltina savus un pārbūvē savus sabūvētās daudz dzīvokļu mājas. Latvijas arhitektūras muzejs ir kā daļa no valsts kultūras piemnekļa aizsardzības inspekcijas. Inspekcijai noteikti ir sāraksti ar dažādiem objektiem, kas būtu rūpīgāk jāuzrauga vai pārbūvi nevarētu būt tik intensīvi. Un tad savu veidu saglabāšana. Sakiet, vai vispār tas ir iespējams un vai cik daudz? Kaut ko saglabāt un nest uz priekšu. Nu, mēs priecājamies, ka tās Ēģiptes piramīdas ir saglabājušās. Nu, forši. Bet, cik ilgi var nest to un glabāt? Nu? Man liekas, ka te atkal ir savu vēstures paradoks. Ja? Kādreiz Rīgas, teiksim, koka arhitektūra, tās arī 19. Gadsimtā sabūvētas tipveida mājas bija tipisks Krievijas guberņai. Tagad, kad viņas, nu, tas nebija nekas baigi vērtīgs, varbūt tolaik, tad, kad galvaspilsētā tur cēla lielas mūra mājas un Rīgas apbūve ar mazām koku mājiņām bija tikai provinces pazīme. Paiet 100-200 gadi un situācija mainās. Lielākā daļa koku māja ir nojauktas un tad mēs ieraugam tur to īpašo skaistumu un vērtību.
Un tad rodās entuziasti, kas glābīja viņus un pasauli iet uz priekšu, un tieši tur tās vērtības rodās. Kādreiz kaut kā darīt tagad tradicionāli ēdieni, kas maksā, es nezinu cik, kaut kādu zupu bulabēzi Francijā, tur var maksāt 100 eiro, bet viņi ir nākusi no nabadzīgo zemnieku pusdienām, kas samet, nevis zemnieku, bet zvejnieku, kas samet tur zīvi visādas atlikumus kopā. Un te ir tas paradoks, ka bieži vien tas sargājamais rodās vēlāk, tad, kad viss ir parasti ir tā, kad visu nonīcina, kaut kas viens paliek, un tad mēs ieraugam, cik tas ir vērtīgi. Un kas ir sargājams? Jā, nevajadzētu kļūt maniakāliem. Jā, es šo vārdu nelietoju. es atkal atļaujos lietot, jo ne visa vēsture ir jāsaglabā. Kaut kas izdzīvo, kaut kas ne. Nu, man liekas, ka Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija ir tā institūcija, kas, acīm redzot, izvērtē, kas ir saglabājams, un ēku īpašniekiem pasaka, cik daudz no tā ir saglabājams. Ja? Jo, teiksim, arhitektūras muzejs mēs pēdējā laikā esam uzņēmušies misiju stāstīt sabiedrībai par to, ka arī padomju laikā varēja tapt vērtīgas ēkas, kas arī būtu jāsaglabā, jo ir tas paradoks tieši ar arhitektūru, ka sabiedrība novērtē, ka, teiksim, padomju laikā varēja tapt izcilu mūziku, ja, tur Imanta Kalniņa simfonijas nevienam neienāk prātā, ka to vajadzētu iznīcināt, vai glezniecība lieliski, vai dzeja. Bet par arhitektūru ir ļoti liela aizsprieduma, kā tad tā, vai tad, tas visiem saistās ar kaut kādu, ar kaut ko sliktu. Un tad mēs cenšamies stāstīt, ka arhitektūra ir tieši tikpat liela loma mūsu vēsturē un kultūrā arī šajā laikā, bet te ir arī tas, ka droši vien, ka nav jāmetās otrā grāvī un tagad jācenšās pilnīgi viss, kas ir taps padomu laikā, pasludināt par briesmīgo vērtību. Laikmeta zīme, manuprāt, laikmeta zīme ir grafitī. Vismaz Rīgas neatņemama sastāvdaļa. Ir lieli grafiti, ir ļoti smuki grafiti. Vai jūsprāt, pēc kaut kāda laika tie arī varētu būt tādi tā kā saglabājami, vismaz dokumentējami un tad nododami nākamajām paaudzēm? Es pieļauju, ka jā, bet... Ne visi būs par. bet te atkal ir jāskatās ļoti diferencēti. Ko uzskatīt par grafitī un kas vienkārši ir huligānisms manā uztverē. Jo, man liekas, mēs runājam par grafitī kā par underground kultūru, bet tur ir klāt vārds kultūra. Ka, ja šis autors, kas veido šo te grafitī darbu, ja viņš ir vienalga underground, bet kultūras cilvēks, viņš saprot, ko viņš dara, tad viņš uzņemās atbildību pret to, ar ko viņš papildina publisko telpu. Viņš saprot, ka tam ir jābūt, vai tas ir viņa dvēseles, varbūt kliedziens, ja? bet tā nav vienkārši ķēpa, un ir jāsaprot, kur to darīt. Man nav nekāda iebilduma, ja tas notiek kaut kādā industriālā vidē uz kaut kādām betona sētām, bet ja es redzu, ka centrā ir apķēpāts kāds ļoti vērtīgs kultūras piemineklis, kur, teiksim, dabīgo akmeni vairs vispār nevar notīrīt, tad man ir liels dusms. Un tad jūs rakstat. Nē, es vienreiz rakstīju, viena ēka piederēja universitātei, kas bija pamest novārstā, un man likās, ka universitāte nepievērš... Tā nebija Stradiņa universitāte. es sapratu un mierīgi klausījos. jā, kad vajadzētu atnākt uz savu īpašumu, paskatīties, kas ir Aleksandra Vanaga, viens no skaistākajiem nacionālā romantisma darbiem. Šis... Bija raidījums Talants tev līdzās. Talants mums līdzās bija Latvijas arhitektūras muzeja vadītāja Ilze Martinsone. Par daudz ko runājam, par daudz ko neparunājam. Raidījums bija mājiens visiem klausītājiem. Iet arī uz Latvijas arhitektūras muzeju uz izstādēm. Vienkārši kādreiz apmeklēt mājaslapu internetā. Bet kā jau es minēju, arhitektūra, izejot no mājas, ir visur. Viena māja, viena ēka. Kur būtu Rīgā jāapskata? Vismaz no ārpuses, kur jūs ieteikt, un jūs teikt, tā ir tāda laba iedvesmojoša ēka. Šī ir klāja provokācija. Es ilgi strādāju pie tā. Tāpēc, ka man liekas, katram
tā ēka varbūt varētu atšķirties. Es nevaru pateikt vienu, kura būtu jāredz katram. Es varbūt varu nosaukt kādu, kura iedvesmo mani. Bet... Jā, samazinām provokācijas līmeni. Sākt var ar sevi, bet nu, tad man ir jāizvēlās, jo patiesībā mans mīļais periods ir 30. Gadi un 30. Gadu funkcionālisms. Un noteikti es gribētu, jā, varbūt es gribētu braukt ārpus Rīgas un skatīties uz Madonas vienības namu. Madonas vienības nams, atzīmējiet blociņā, googlējiet. Un, jā, mēs pārbaudīsim, vai esat aizbraukuši, jo Madonas turismu informācijas birojas noteikti teiks, super daudz cilvēki ir atbraukuši. Paldies par sarunu. Paldies. Līdz citā reizē. Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās!